Kriķa, Seibankas sabiedrisko attiecību speciāliste. Un tad nu, man ir tiešām liels prieks būt šeit, lai pastāstītu par sevi zīmola māņu iekšējā komunikācijā. Tā man nav pults, laikam. Tā tad... Īsumā neliels vizuāls ieskats, kā tad no Seb Unibankas kļuvām par Seb banku. Principā tika spērti divi ļoti lieli un nozīmīgi soļi. Sākumā pirmā zīmola maiņa kļūsot par Seb Unibanku, un otrā zīmola maiņa, ko veiksmīgi noslēdzām pagājušajā gadā, kļūsot par Seb banku. Mūsu uzņēmums ir īpaši ar to, ka mums ļoti lielu procentuālu darbinieku skaitu sastāv tieši ilgadējie darbinieki, proti 31,8% no visiem darbiniekiem mūsu uzņēmumā strādā vismaz 10 gadus. Un pēc pirmā zīmola maiņas, kad kļuvām par Seb Unibanku, mēs saskārāmies situāciju, ka ļoti daudz darbinieku, īpaši ilgadēji, nevēlējās lietot jauno nosaukumu, jo projām lietojot veco Unibankas vārdu. Un līdz ar to, pēc pirmā realizējot otro zīmola maiņu, mēs izvirzījām sev mērķus. Pirmkārt, radīt pārliecību darbiniekos, ka jaunais nosaukums sniedz daudz jaunas priekšrocības. Otrkārt, izskaidrot zīmola maiņas nepieciešamību. Treškārt, iesaistīt šajā procesā arī pašus darbiniekus. Un ceturkārt, mainīt darbinieku domāšanu, attieksmi un pieredumus. Un, lai mērķu sasniegt, mēs izvirzījām sev tādas, kā soļus ir pakāpes, kas palīdzētu mums veiksmīgi realizēt šo otro zīmola maiņas procesu. Un pirmā pakāpe bija pieredināt darbiniekus neuzkrītoši, bet efektīvi pie jaunā vārda un pie jaunā nosaukuma. Otrkārt, izskaidrot zīmola maiņas nepieciešamību un jaunā vārda priekšrocības. Treškārt, iesaistīt pašus darbiniekus šajā procesā. Ceturtkārt, iesaistot darbinieku šajā procesā un izskaidrojot zīmola maiņas nepieciešamību, lai darbinieki pieņemtu jauno vārdu un to arī lietot savā ikdienā. Un visbeidzot, izejot šīs visas pakāpes, lai viņi sajustu, kad zīmola maiņas process ir nozīmīgs ne tikai vadībai Zviedrijā vai vadībai Latvijā, bet visiem darbiniekiem kopā. Un tātad pirmā pakāpe pieredināt. Pamazām visas Seb Unibankas zīmes visos Latvijas reģionos tika nomainītas pret Seb zīmēm. Tādā veidā neuzkrītoši pamazām, bet darbinieks pierinot pie jaunā nosaukuma. Un iekšējā mājaslapā jau internetā publicējām arī īpašu Latvijas karti, kurā atspoguļējām šo zīmola maiņas procesu, pamazām visu Latvijas karti iekrāsojot Seb zaļajā krāsā. Šis logo nomaiņas process tika noslēgts trīs dienas par zīmola maiņas. Kā noslēgums šim bija Seb zīmes uzlikšana uz Seb galvenās ēkas, Seb finanšu centra. Šajā pasākumā piedalījās ar bankas prezidents Ainārs Ozols, svinīgi atklājot šo pasākumu. Un tas tika arī filmēts, kas pēc tam zīmola maiņas dienā tika šis video rādīts arī nodaļu departamentu vadītājiem. Tāpat Seb logo, jeb Seb vārdu, integrējam arī iekšējos pasākumos, kā piemēram gada ballē, ko mēs organizējām lidostas stilā, un lai arī oficiāli mūsu vārds vēl joprojām bija Seb Unibanka, mēs vairs neizmantojām Unibankas vārdu un integrējam tikai Seb vārdu. Sākot ar ielūgumiem, kas tika veidoti kā lidmašīnas biļete, turpinot ar zaļājām krāsām viscaur balles noformējumā, un tāpat arī ar... vizuāliem noformējumiem, piemēram, Seb zaļo balonu veidā. Tādā veidā neuzkrītoši, bet joprojām uzsvarot jauno vārdu. Otrā fāze – izskaidrot. Internetā publicējām plašu rakstu sēriju, skaidrojot zīmola maiņu, tās nepieciešamību un sniegtās priekšrocības. Un, pirmkārt, informējām par veiktajām aktivitātēm zīmola maiņas ietvaros, atspoguļējām vadības viedokli. Tāpat atspoguļoja mūsu klientu sabiedrībā zināmu cilvēku un viedokļu līderu redzējumu par Seb zīmola un tā priekšrocībām. Un tāpat atspoguļojām internetā Seb zīmola maiņa Lietuvā un Igaunijā, tā kā šis process plus mīnus paralēli notika arī visās trīs Baltijas valstīs, tādā veidā radot darbinieko sajūtu, ka mēs visi joprojām Baltijas valstis virzāmies uz priekšu un tādu kopības sajūtu radot darbiniekos.
Un tāpat internetā izveidojam atsevišķu zīmola maiņas sadaļu, ko ar prieku mēs varam atzīt, ka darbinieki aktīvi joprojām izmanto. Un šajā sadaļā ievietojām visu informāciju par un ap zīmola maiņu, sākot ar publicētajiem rakstiem un beidzot ar biežāk uzdotajiem jautājumiem un atbildēm, tāpat veidlapām un pareizajiem jaunajiem juridiskiem nosaukumiem. Iesaistīt. Darbiniekiem organizējam īpašu konkursu, mans SEB, un šis konkurs tika rīkots visas SEB grupas ietvaros. Un šajā konkursā darbiniekus aicinājām iesūtīt fotogrāfijas, kas simbolizētu viņu piedarību SEB. Tāpat organizējām īpašu konkursu darbinieku bērniem, tādā veidā šajā zīmola maiņas procesā iesaistot ne tikai pašus darbiniekus, bet arī viņu ģimenes un bērnus. Un šajā konkursā aicinājām darbinieku bērnus zīmēt SEB monētu. Un atsaugdzība bija tiešām liela, un kā piemēram šajā attēlā, bērns bija uz stikla krāsojas ar krāsām tādu kā glezniņu, ko mēs joprojām turam sev uz galda priekšā kā prieku. Pieņemt. Lai darbinieki pieņemtu, ka zīmola maiņas process arvien tuvojas un kad šis nozīmīgais notikums tiešām tiks realizēts jau pavisam drīz, divas nedēļas pirms zīmola maiņas dienas, internetā ievietojām īpašu baneri, kas norādīja, nu kā pulksteni, kas norādīja, cik dienas atlikuši līdz zīmola maiņai. Un visbeidzot, 7. aprīlis mūsu zīmola maiņas diena sajust. Un lai radītu tiešām to svētku sajūtu, kad šī diena ir tiešām mums visiem kā liela svētki, mēs sākām ar sevi finanšu centru izdekorēšanu, un darbiniekiem atnākot no rīta uz darbu, viņu sagaidīja pirmkārt izdekorēt sevi zaļos krāsas balonos sevi finanšu centrs. Ieejot sevi finanšu centrā iekšā, viņu sagaidīja svētku baneri, kas liecināja to, ka šodien mēs svinam savu zīmola maiņas dienu, un no šodienas mēs būsim sevi banka. Un šie baneri un šādi svētku plakāti tika izvietot visā sevi finanšu centrā. Tāpat, atnākot darbiniekiem no rīta uz darbu, visā Latvijā viņš sagaidīja mīļa personiska dāvana no SEB bankas prezidenta Aināra Ozola ar īpašu apsveikuma kartīti. Tāpat šai zīmola maiņas dienā organizējām īpašu svinīgu pasākumu nodaļu departamentu vadītājiem. Un šajā pasākumā tika pacelt šampaniešu glāzi un noskatīts video ar SEB zīmes pacelšanu uz SEB finanšu centra. Un tāpat, lai uzsvērtu, ka šī diena ir nozīmīga ne tikai Latvijā, bet arī visā SEB grupā, mēs izveidojam īpašu svētku rakstu SEB grupas internetā, kur varēja lasīt vairāk kā 20 pārstāvniecības SEB grupas valstis. Un visbeidzot arī darbiniekiem tika nosūtīts īpašu svētku e-pasts no SEB bankas prezidenta Aināra Ozola kopā ar īpašu video, kurā piedalījās gan SEB grupas prezidenta Annika Falkengrēna, gan SEB bankas prezidents Aināris Ozols ar valdi, tāpat arī darbinieki gan Rīgā, gan reģionos tādā veidā radot to sajūtu, ka šis zīmola maiņas process skar mūs visus. Un šo video esmu gan pagriezus, tāpēc viņš būs īss un netik kvalitīvs, bet ieskats būs. Sāda, ka lielāk laimi veidojas un vairāk kā mazāk laimība. 7. aprils, SEB bankai noteikti būs laimīgā diena. Congratulations to your new name. Es nepajos, kā strādā jau šeit, SEB banka Latvijā. Pareizīgs sākums un grandios turpinājums mūsu SEB banka. Es gribētu jums novēlēt, lai jums ir daudz prieka, lai mums kopā ir daudz panākums priekšu un lai 7. aprils, kā SEB bankas vārdienas svinības, jums izveidos par labu kopēju tradīciju. Jā, un tad noslēgumā, ja mēs atgriežamies pie prezentācijas. Tad tas bija tekstiņš, ko mēs... ko mēs centāmies caurīt visu zīmola maiņas procesā, radot tādu kā personības sajūtu. Pirmkārt, ja ir iedvesma, tā rada visu pārējo, savukārt iedvesmu rada banka un banka, protams, kas ir banka. Paldies! Paldies!